Lasītprasmes pētījumi Eiropā atklājuši satraucošus faktus. Piektā daļa iedzīvotāji neprot lasīt pietiekami labā līmenī, un tas atstāja iespaidu gan uz viņu nākotni, gan uz kopējo katras valsts ekonomiku, kam aizvien vairāk nepieciešams kvalificēts darbspēks. Arī Latvijā 14% bērnu, kas sāk mācības pirmajā klasē, lasa slikti vai nelasa nemaz. Kā attīstīt skolēnos lasītprasmi un veicināt teksta izpratni, par to šodien konferencē runāja Latviešu valodas skolotāja un augstāko izglītības iestāžu mācību spēki. Vairāk stāsta Maija Migla. Runājot par lasīt prasmes apgūt dzīves kvalitātei, pedagoģijas zinātņu doktora Zentāna Spokmena piemēru, kā paplašinājusies analfabētismu izpratni. Analfabētis nav tikai tas cilvēks, kas neprot lasīt, bet arī tas, kurš ejot uz nodarbinātības dienestu izlasu un nevar izprast, kas ietilpst viņa darba pienākumos. Darba tirgū tas nogriež iespējas, tāpēc jo svarīgāk ir apgūt lasīšanu jau agrīnā bērnu vecumā. Lasīt prasme ir cilvēku labklājības pamats. Bez tā, ka mums ir silti, ka mums ir vai nav ko ēst, mums ir ļoti svarīgi barot savu miesu un garu, un lasīt prasme to palīdz. Lasīt prasme palīdz iegūt zināšanas, lasīt prasme pavēr apvārsni, lasīt prasme palīdz domāt, lasīt prasme palīdz būt radošam. Tas, ka lasīt prasmes līmenis rūk, nav saistīts ar digitālajām tehnoloģijām. Grāmatu teksts un digitālais teksts var eksistēt paralēli, uzskat nozars eksperti. Tiesa, digitālos tekstus skolēni lasa vairāk, līdz ar to uzņemot virspusīgu informāciju. Mazie lasa, un patiesībā tā interese par lasīšanu ir, un arī grāmatu formātā lasa nav tā, ka nelasa, bet kaut kādā pamatskolas posmā šī interese zūd. Varbūt ir arī tā, ka mācību programmās ir maz tādas, no tāda teksti, kas patiesībā atbilst viņu interesēm, un tas samazina no šo te interesi par lasīšanu kā tādu. Problēmas ir arī tad, ja klasē ir 10 bērni, kas tikko spēja izburtot tekstu un tikpat daudz ātri lasītāji. Ko darīt skolotājam? Es domāju, ka jāattīsta vairāk tiem, kas sliktāk lasa, protams, ka tam pievēršas lielāku uzmanību. Un es pilnīgi atzīstu, ka mēs tiem labāk lasītājiem, es pievēršu mazāku uzmanību, jo man liekas, ka tie arī jau to ir visu iemācījušies, jau apgūši, jau iet uz priekšu raiti un droši. Un ka man ir vairāk tā kā skolotāja jāstrādā ar tiem, kas netiek galā tik ļoti. Pieaudzis lasītājs lasīšanu uztver kā dzīves sastāvdaļu, bet patiesībā tā ir sarežģīta prasme, kas sevī apvieno māku uztvert skaņas ar burtiem, uztvert tekstu, apzināties lasīšanas mērķi. Un tieši apzinātība ir tas svarīgākais. Nozars speciālists atzīst, ka vēl ar lasīt prasmi Latvijā nav tik traki, ugunsgrēks nav jādzēš, bet jautājums ir aktuāls. Šodien par to konferencē runāja ar latviešu valodas skolotājiem. Nākamreiz veids, kā palīdzēt bērniem apgūt valodu, tiks aicināt citu mācību programmu pedagogi. Maija Migla, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.